Es esmu vakcinējies, lai uzsāktu jaunu terapiju. Dēļ manas diagnozes vieglāk man pārnestu muguras sāpes un citus nelabvēlības sajūtas organismā. Jo es negribu mirt drausmīgās mokās, bet dzīvot. Man tas liekas pašsaprotami. Es to darīju tāpēc, ka es strādāju ar cilvēkiem. To darīju, lai pasargātu sevi, lai pasargātu apkārtējos. Un tas ir tas, ko mēs katrs varam darīt, lai pēc iespējas ātrāk atgūtu normālu dzīvi. Es esmu vakcinējies, jo negribu saslimt. Gribu visur tikt, uz centru plaukt. Es esmu vakcinējies, tāpēc, ka es uzticos ārstiem un uzskatu, ka, lai sabiedrībā mēs dzīvotu, ir jādara lietas, kas ir pasaulē atzītas un nerada draudus vai apdraudējumu sabiedrībai.